Re! Viss ēters ir te! Pēc ļoti plašām nevalstisko organizāciju un valsts prezidenta iebildēm pagājušajā nedēļā Saeima tomēr atteicās no ieceres agresīvas un vardarbīgas bērnus no skolām izslēgt. Izglītības un zinātnes ministrijai tagad uzdots izstrādāt kārtējo ziņojumu par vardarbības nepieļaušanu skolās. Ziņojums ekspertu ieskatā tas ir labi, taču skolas ar šīm problēmām saskars ikdienu. Ko darīt? Temat turpina Vita Anstrate. Saeimai izšķiroties, tomēr tālāk nevirzīt izmaiņas likumā par agresīvu skolēnu izglītošanu ģimenē. Atbildīgajai ministrijai tagad doti vairāki mēneši konkrētu priekšlikumu izstrādāšanai. Psihoterapeits Nils Saks-Konstantīnovs piedāvā trīs soļus, kurus viņš uzskata varētu ieviest uzreiz. Mēs nevaram katrā skolā ielikt komandu, speciālistu komandu, bet mēs varam izveidot mazas komandas, kuras var izbraukt uz tām skolām tajā brīdī, kad gadās tur krīze. Uzbrukums skolotāji, piemēram, skolēnu savstarpējā vardarbība, mēs varam labākos speciālistus nogādāt dažu stundu laikā. Piemēram, 38% skolu nav psihologa, bet sociālo pedagogu nav gandrīz pusē no visām izglītības iestādēm. Vairāk nekā pusē skolu nav pedagogu palīgu. Vēl speciālists ierēģņus un politiķus aicina skolās ieviest pozitīvās uzvedības programmu un, protams, īpašu atbalstu tiem bērniem, kurus nevarēs integrēt. Mēs esam aizvēruši naukšanas skolu, mums ir nepieciešams atvērt terapeitisko skolu, kurā šie bērni varēs mācīties sev piemērotā vidē, kur mēs varēsim sūtīt tos, kurus mēs gribējām sūtīt uz mājām. Pašlaik spēkā esošie noteikumi par drošības nodrošināšanu skolās jau zināmā mērā paredz, kā rīkoties situācijās, ja bērna uzvedība var apdraudēt apkārtējos. Tomēr skolu psihologi atzīst, ka ar šiem noteikumiem ir stipri par maz. Sanita Paula strādā par psiholoģi divās skolās vienlaikus un darba netrūkst. Viņa uzskata, ka bez visa iepriekš minētā vēl ir jāpiemēro atšķirīgi veidi, kā strādāt ar bērniem, kuriem ir uzvedības problēmas, un tiem bērniem, kam ir garīga rakstura saslimšanas. Droši vien, kad ir jāpārdomā visi tie kritēriji, ja tā būs kaut kāda īpaša skola bērniem, kuriem tiešām ir izteiktas šīs te grūtības, domāt arī par to pozitīvo, jo nevaram mēs tikai sodīt un jāņem vērā iepriekš minētais arī par to, ja viņam ir šīs garīgās veselības problēmas, tad cik lielā mērā viņš spēja tā kā savu uzvedību kontrolēt. Es nesaredzu milzīgas pretrunas ar to, ko Konstantīnovs saka. Uzklausot abu speciālistu priekšlikumus un kritiku, Izglītības un zinātnes ministrijā atzīst, ka daļa ieteikumu esot ņemti vērā, bet līdz citu ieviešanai vēl paies laiks. Mums arī ir pielēmts tas, ka pašvaldības drīkstēs kļūt par darba devējiem atbalsta personālam. Tas ir jauns pagrieziens. Tas nozīmē, ka pašvaldības varēs koncentrēt šos speciālistus un sūtīt tam gadījumam risināt, kur katrai atsevišķai Jā, jo katrai atsevišķai skolai var nepietikt speciālistu resursu, bet pašvaldībai kopumā būs daudz vieglāk šādu speciālistu resursu komandu dabūt. Arī Naukšēnu vietā esot iecera veidot iekļaujošu mācību iestādi attiecīgā profila skolēniem un iespējams pat vairākas. Vita Anstrate, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.